Re, viss ēters ir te! Finanšu ministrijai divu nedēļu laikā jāsagatavo priekšlikumi azartspēļu ierobežošanai. Tā šodien nolēma Saeimas budžeta komisijas deputāti, kuri priekšlikumus par spēļu eļu ierobežošanu pēc būtības nesāk izskatīt vispirms, dodot uzdevumu ministrijai. Turpina Madara Līcīte. Konservatīvie rosina palielināt spēļu automātu skaitu zālē no 20 līdz 30, lai tādējādi īpašniekam padarītu dārgāku zāles atvēršanu. Arī aizliegt to ierīkošanu dzīvojamajās mājās un 4 km rādījus aptām, lai acu priekšā esošās zāles neveicinātu atkarību risku. Azartspēļu ieņēmumu galvenokārt veidojās no regulārajiem, jeb smagajiem atkarībā esošiem cilvēkiem. Priekšlikumu sagatavot alternatīvu likumprojektu rosināja attīstībai pārdeputāti. Viņi uzskata minētie priekšlikumi nesatur būtiskus labojumus, kas nepieciešami nozares darbības ierobežošanai. Frakcija rosina līdzīgus, bet maigākus likuma grozījumus kā konservatīvie. Toskait palielināt minimālo vecumu personām, kas drīkst spēlēt azartspēles no 18 līdz 21 gadam. Man ir sekojuši kolēģi priekšlikums. Finanšu ministri divu nedēļu laikā sagatavo tādas priekšlikumas, kur nav kakofonija un kur nav riski uz dažādiem satversmes tiesas, teiksim, spriedumiem, sagatavo anotāciju un mēs kā budžeta un finanšu komisija tālāk uzreiz virzam šo te likumprojektu Saeimā. Finanšu ministrijas parlamentārais sekretārs Atis Zakatistavs kategoriski iebilda, ka ministrijai divu nedēļu laikā būtu jāsagatavo priekšlikumi. Viņa prāt, tā būtu skriešana ratiem pa priekšu. Šis ir un paliek konservatīvo piedāvājums, tas ir daļa no cīņas pret postu. Nu, ļoti labi, nevajag viņiem atņemt orķestri. Deputāti ar balsu vairākumu lēma uzdot finanšu ministrijā izstrādāt likuma grozījumus. Komisijas vadītājs solīja, ka pēc priekšlikuma saņemšanas nebūs kavēšanās un tie uzreiz tiks virzīti izskatīšanai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.